Sveicināti, būsim pazīstami. Es esmu Māris Kundziņš, mana profesija dabas fotografija. Nu, kā jūs saprotiet, nevar fotografēt bez mīlestības, un es tātad esmu mīles pilns pret visu skaisto dabā, un esmu ļoti laimīgs, ka mans mūžs ir pagājis šādā skaistā profesijā. Nu, viss sākas ar to, ka ir jāiejūtas vietā, kurā tu atrodies. Ja tā varētu teikt, ir jāuzņem kontakts ar dabu. Jo dabas fotografija tas jau ir tāds intīms process patiesībā. Un lielākoties jau to cilvēks dara vienatnē. No malas skatoties jau šiet, ka nekas vispār netiek darīts. Kas tur pieliek kameru pie acu nospiež podziņu. Bet viss process jau notiekās kaut kur tādā ezotēriskā līmenī. Nozīmē izvēlēties kameru. Nu, kamera man ir jau līdzi tāda, kas ir piemērota darbam nelabvēlīgos laikapstākļos. Viņa hermētiska, viņa iztur lietu, sniegu, smiltis, dubļus, visu kaut ko. Un objektīvi tāpat ir hermētiski. Nu, lūk, tālāk ir jāizvēlas objektīvs. Nu, šai gadījumā man izvēle saistīta laikapstākļiem, jo pašlaik ir tāda viegla dūmaka gaisā. Tas nozīmē, ka ir izteikta tāda atmosfēras perspektīva. Te pašā laikā krāsas ir ļoti minimālas, viss ir stipri neitrāls. Un iespējams, ka attēli varētu labāk izskatīties melbotajā variantā, to mēs jau padomāsim, jo sakos jau pēcapstrādi. Bet tātad mana izvēle apstājās pie tā, ka es esmu paņēmis tādu samērā pagara fokusa attālumu objektīvu. Nu, tie, kas saprot, ko nozīmē šie skaitļi, tas ir 50 līdz 135 mm objektīvs, kas man ļauj tā satuvināt perspektīvu, sabīdīt kopā plānus, līdz ar to tā gaisa dūma kļūst vēl izteiksmīgāka. Nu, un arī cita lieta vēl ir, viņam ir liela gaismas spēja, 1 pret 2,8 visā diapazonā. Un nu, tālāk atliek mazliet pastaigāt un apsīties, ko mēs šeit varam atrast. Iemēģināšanai pirmais, kā tas ir uzņēmums. Es nedomāju, ka tas būs kaut kas ārkārtīgi labs, bet tāpat kā aktierim pirms izrādes vajag iejusties lomā, nu, man arī it kā vajag mazliet jāstāv piešaut roku un iejusties, un pamazām jāpanāk tāds stāvoklis, ka es faktiski aizmirstu visas pasaules, un es pilnībā pieslēdzos tam sižetam, ko es pašlaik fotografēju. Un man vienmēr suģestējis ir tas, kā dāva pati zīmē, jo reizēm tur ir tādi ornamenti, ko tu domādams neizdomās. Nu, un līdz ar to var tā staigāt stundām ilgi un skatīties, kur var atrast šādus zīmējumus. Nu, es pašlaik esmu ieraudījis, ka te varētu kaut kas būt, atliek pietuvoties tuvāk un paskatīties, kas tur slēpjas. A, sakiet, lūdzu, Mārija, kā ir nu, nobildēt labu ledu, ka viņš tomēr saplūst ar sniegu un izcelt, jo nu, citreiz ir citiem, tu skaties, a, liekas, ka viņš vienkārši uz balta fona, bet kā izcelt to ledus faktūru? Ledus faktūra, tāpat kā jebkura faktūra, ir jāfotografē slīpā gaismā vai pretgaismu, jo jūs jau esat droši vien pamanījuši, kad, teiksim, saule slīpi spīd pāri grubuļotam mūrim kaut kur mājai. Jūs ļoti jūtat tos grubuļus, jūtat to faktūru, cik viņi ir telpiski. Un tā, ka jūs šādā te dūmakainā laikā pastaties, tā virsmis tas plakan. Līdz ar to fotografija jau vienmēr ir atkarīga no gaismas. Un, ja jūs gribat izcelt faktūru, jums ir vajadzīga gaisma. Šī nav gaisma, kurā jūs faktūru varat izcelt. Te dibinās visus kontrastus. Kā jūs redzat, šeit ir tumšā un gaišā kontrasts. Bet faktūru, ja jūs neredzat, sniegs tā ir blīva, balta virsma, homogēna balta virsma, ledus, viņš ir ar tonālām atšķirībām šai gadījumā. Tātad jums ir vajadzīgs šeit kontrasts.
Un ja jūs varat atrast šeit kontrastu, jūs dabūsiet zīmējumu. Citādi zīmējuma nebūs. Grafiskais elements, viņš jau faktiski ir uz kontrastu dibinās. Gaišā, tumšā kontrasts. Bet tas jautājums, ko es man uzdot, kā dabūt faktūru, lai ledus nav balts, jūs tur redzat, tur būs tikai balts laukumi, viņš redzams. Jums ir vajadzīga saule patiesībā, un pēc tam slīpa saule. Un tad jums tur parādīsies visi grubuļi, visi nelīdzenumi, visi raksti. Viss dibinās uz ritmu. Šeit jūs redzat ritmu, tātad dažādas līnijas ir un veidojas grafisks ritms. Un ja jūs viņu tagad pārkonvertēsiet uz melnbalto, piemēram, tur jau arī krāstoņi ir smalki, varbūt viņš arī krāsens izdodas labi, bet ja jūs viņu pārkonvertēsiet uz melnbaltu un vēl kontrastu paaugstināsiet, jūs dabūsiet skaistu grafisku attēlu, ko principā nu, interjērā izmantot kā dekoru. Nu šeit ir vesels gleznu kolekcijas tātad klāsts priekšā un es domāju, ka šeit var uzņemt tos vēl virkni kādus. Un tad skatīsimies, kas te ir. Varat redzēt dažādas grafiskas attēles šeit. Jā, tāds, šitāds, tāds. Nu tad pēc tam jau ir kadrēšanas jautājums un pēcapstrādes jautājums. Pašlaik fotografējoties, zinām gandrību var konstatēt, ka es esmu laikam pietiekam pareizi izvēli izdarījis attiecībā uz optiku, jo šie fokus attālumi man ļauj pievilkt fragmentus, un tas skaistums jau izpaužas tieši fragmentos. Te jau pat var fantazēt, paskatieties, šeit priekšā ir tāda kā cilvēku tēla, redzat šīs te tumšākās vietas, vai ne? Iztēloties, ka tie ir kaut kādi cilvēku silueti vai ēnas. Un ja to uzstājas pilnu kadru, tad tur ir vieta fantāzijai. Dabas fotografija tas ir tāds samērā nesteidzīgs process, kurā tu patiesībā iejūties un tad daba it kā panāk pretī, ko es daudzkārt esmu tā pabrīnījies, kas tā pat tāda jocīga sajūta ir. Tu it kā saplūst tad dabu un tad viņi tev sāk dot patiesībā, viņi pat pasaka priekšā kaut ko un pat sargā, jo skatītājiem jau tie attēli šķiet samērā vienkārši iegūstami, bet tad, kad tu esi reāli viens pats kaut kur džungļos, kādu no Latvijas džungļi, bet no tomēr, tad jau ir bijušas situācijas, kad faktiski tu esi ļoti apdraudēts par dzīves briesmām. Viens tāds klasisks gadījums, kad es varēju arī nebūt vairs šeit, bija, kad es strādāju pie fotoalbumu pa Latvijas ezeriem. Nu, fotografēt ezers, ja, teiksim, atsevišķi vienu ezeru jāfotografē, nu, tad nebūtu nekas trakt. Bet tad, kad tev jāfotografēja daudzas, tad bildes sakļūt vienveidīgas. Nu, ūdens, niedus, debesis, nu, kas tur. Un, nu, es esmu pie Usmas ezera, Usmas ciematā. Un tur ezera krasti ļoti lēzeni. Nu, visi Latvijā zina, ka Usmas ezera ir Moricola. Tā, tad man vajadzētu parādīt ezeru tā, ka tur ir arī šī Moricola redzama. Bet, ja tu stāv uz lēzena krasta, tad tā sāle vienkārši saplūst kopā ar tālāko krastu un nav redzama. Un es tagad nelēmīgi skatos, kur es varētu uzkāpt, bet tur arī nekur nekas nav. Un tad es pamanu kaut kur tālu mežā, maz torņu galiņši. Aha! Un es dodos meklēt, kur ir tas tornis, cerībā, ka varbūt es tur tikšu augšā. Es pēc zināmiem pūliņiem to torni atradu. Mežā, tur ir daudz mežu apkārt.
ir smilšaina kāpa, un vienas kāpas galā ir uzbūvēts tā saucamais trigonometriskais tūrns. Man šķiet, ka šobrīd tāds vairs nebūvē, nu jau topogrāfija no satelītiem mēra. Bet tais laikos bija tūrni, kuri bija būvēti ne tā kā šie ugunsargu tūrni, kur tā ērta var uzkāpt pa kāpnītēm, bet te ir saslieti trīs ļoti augsti baļķi vienkārši. Un gar viena baļķa ārējo malu ir iesistas ar naglām tapiņas tādas. Nu, es arī tādos biju kāpis augšā, bet nu, es esmu pilnā ekipējumā, man ir garie gumijas zābekli, es tur nesaskrāpētos. Tad man ir liels teodolīts statīvs, jo man tais gados bija liela izmēra fotokamera, tā bija smaga, vēl soma ar objektīviem. Nu, man tagad ir jākāpis tur augšā. Bet šis tornis bija kaut kā tādā ekstrēma sliktā stāvoklī. No trim tapiņām labi, ja viena tur turējās, tur tāds pārsarūsējuši nagliņas tikai redzams, nu es kāpju. Un tas kāpiens ieilgst. Es nekad nemēdzu skatīties uz augšu. Es skatos, kur man kājas jāliek. Bet tagad beigās man just apnicīgi, es paskatos, vai man tā vēl jākāpju. Un tad, kad es pastos uz augšu, es ieraugu to, kas man pilnīgi asins dzīslās sastīkst. Tornis lēnām gāžās. Nu, ļoti patīkam sajūta. Viss jau tas ir tāds gari stāsts, bet tas jau notiek sekundes daļās kaut kādās. Nu, man atliek pieņemt lēmumu, kādā veidā man labāk patiktos iet bojā, jo bojā jāiet ir visos variantos. Man izvēli sekojuši. Es varu iet bojā vai nu būdams apkampis to baļķi un tad gāsties kopā ar torni, vai atspērties un liekt zemē. Es instinktīvi apkampu to baļķi, bet nekas nenotiek vēl. Es vēlreiz pastos augšā. Es saprotu, kas palieties. Zilās debesīs liels balts mākonis lēnām peld pāri. Un tā ilūzija ir absolūti. Sajūta, ka es gāžos. Mākonis jau kustās. Nu, tad es uzvilkos līdz augšai. Kādu brīdi bija spiesti nomierināties, bet es uzņēmu. Un albumā parādās maza pelēka bildīte apakšā. Lakonis paraksts Usmas ezers. Tas, kas man piesaist pie dabas fotogrāfijas, ir tieši šī brīnišķīgā iespēja atslēgties no tiem trokšņiem, kas ir burzmā, no visām sadzīves negācijām, un ļauties šai dievišķajai sajūtai, ka tu esi visuma sastāvdaļa, un ka tu esi, nu, kā mēs teikt, nemirstīgs, kaut arī tā miesa jau no mūžīga nav, bet ka tu esi normāla sastāvdaļa, mūžīga sastāvdaļa šim gudriem visumam. Nu, pa to jau ir cilvēks tūkstošiem gadu domājis, un nepavēlt šīs zināšanas tiek nodos no paudzes uz paudzi. Un man šķiet, ka tieši pateicoties fotogrāfijai, man vismaz dzīve ir pagājusi tāda, ka es jūtos ļoti, ļoti laimīgs, jo esmu visu to daudzreiz piedzīvojis, un tad, kad es pirmo reizi sajūtu šo ļoti skaisto sajūtu, tad man gribējās to atkārtot, un patiesībā to var iemācīties atkārtot, iegūt atkal. Nu, līdz ar to es domāju, ka tas ir tāds ļoti, ļoti laimes pilns darbs strādāt dabā ar fotokameru. Strādājot pie tādām tēmām, kurām ir vajadzīga arī objekti no dzīvnieku valsts, piemēram, putni, tad jau ir jābruņojas, protams, ar pacietību, un es atceros daudzus tādus mirkļus, kad es taisīju albumu Latvijas ezeri. Nu, tur bija vajadzīgi dažādi ūdensputni, un tad es biju apmeties peldošajā bāzē Engures ezerā pie ornitologiem. Un tā es biju iedomājies, ka es nofotografēšu skaistu putniņu, cekula dūkurs, tātad nu, peld pa ūdens virsma tā kā pīli, bet tā nav pīli, un smails knābīts ir un cekuliņi skaisti.
Un man bija jāuzbūvē slēpnis, protams, es jau tā klāt tur netiek pie līgzdas kaut kur slēpnis, bet nu tas slēpnis, kas tas ir, tā ir piepūsta liela diametra autokamera, kur pārliek pāri dēlīti, tā ka var sēdēt abas kājas ūdenī karājās, jā, lai tev maziņam jābūt ir, un tad uzliek virsū tādu mazu teltīti, kur ir caurums tikai objektīvam, neko tu vairāk neredzi. Nu, lūk, un tā no sākuma to slēpnieti jau nevar likt pie līgzdas, noliek tur labu gabalu tālāk, lai tas putniņš pierod, tad atkal pēc kādam pārdienā viņa pārnes, un tuvāk, līdz beidzot viņš jau ir tur, nu, kāds 3 metrus tikai no līgzdas šis slēpnis. Nu, un pienāk rīts, kad man ir jādodās fotografēt, un man sākās lampu drudzes. Tur uz šīs peldošās bāzes bija viena studente, kura nu, tur veica saimniecības darbus, jo pārējās cilvēki jau visu dienu ir darbā. Un viņa dzird, ka es tur sāku rosīties agri no rīta, un viņa ar samiegojušies piecijās un piedāva man brokas, bet nu, man es negribās itin nemaz. Nu, un tā mani viens kolēģis aizved ar laiviņu līdz slēpnim, iesēdina man slēpnī un pats aizbraustās laikos jau nebija ne mobilie telefoni, ne radio sakari, nekādu, sakot, es teicu dziļā pēcpusdienā, brauc man pakaļ. Un tā es tur dziļā vientulībā tagad sēžu. Sākums ir liels tracis, jo tā ir lielo ķīra kolonija. Kā ir tātad kliedz, šausmīgs, tracis, laivas iztrakojušās ir viņas. Un nu, pēc kādu laiku viņas tā kā nomierinās. Nu, es tagad sēžu un gaidu, bet viens ķīris uzlaižās manam slēpnītim uz pašu smailītes augšā. Nu, tas ir tepat daži centimetrs virs mans galvas un sāk nelabi bļaut. Es nekad nebiju dzirdējis, cik skaļi tas ir, ka ķīris bļauj tev tieši pie ausīm. Šausmīgi decibeli. Nu, es nevaru izturēt. Nu, es nevaru tur taisīt traci nekādu. Un es redzu, tā ķepiņa ir ieliekusi telts audeklu, un es tagad pakutinu viņam to ķepiņu, viņš patirina ķepu un sēžu tālāk un kliedz. Nu, neko, pēc kādu brīžu viņš aizlido. Un uz līgzes nekas nenotiek, jo cekuldu, kuriem ir tāda ieraša, tad, kad viņi atstāja līgzdu, tad viņi olas pieslēpja ar ūdens augiem, lai neviens tur neredz plēsīgais putnus. Un tā man priekšā faktiski nekas gandrīz interesants nav. Bet tā bija šausmīgi karsta vasara, un es nebiju aizdomājis līdz tādām faktam, ka šādā karstumā tās ūdens zāles pūstot izdala vēl papildus siltumu, un tas pieaugušais putnus faktiski nesēž uz līgzdas nemaz. Tas tā kā inkubātorā tās olas izperējas. Un tagad tās ūdens, tie ūdens augs sakustās un parādās maza pelēka mitra galviņa. Nu, es sastīngstu, kas nu tālāk būs, es domāju, nu tā mamma varbūt piepildēs. Nē, tas ķīris draņķis tāds. Pamanījis, ka tur kaut kas kustās, uzlaižās uz tās līgzdas, un tas jau nav viņa mazulis. Viņš atvēzējis un krāvi mazajam sit pa galviņu. Sarkana strūkliņa nolīst par putniņu. Mazais saļimst, man acis priekšā noteikās traģēdija. Es toreiz vēl biju diezgan iesācējis dabas fotogrāfijā, un es zināju, ka nedrīkst iejaukties dabas notikumos, lai tur vēkās nenotiktos. Taču arī, kad filmē lauvas, kā viņi tur savā nodabā plēš visu kaut ko, un tā tālāk neesmu neiejaucās. Bet es neizturēju, un es sāku plaukšanāt, lai tas ķīris lido projām. Nekādas reakcijas, tas jau bija saprats, ka tur tajā teltī, tas nav bīstam. Es beigās atpūkāju to teltu vaļā un iztaisīju putnu kolonijā traci. Nu viss, es esmu sabūjējis savu fotosesiju, un es varu turpināt tur sēdēt tagad līdz vakaram, jo vairs nekas nebūs. Un tad notikās kaut kas tāds, ko es pilnīgi nebiju gaidījis. Pagāja zināms laiks, un es dzirdēju, ka starp niedrēm tuvojas šī cekoda ukura mamma, viņa tādu saucienu izdod, sauc to mazo. Bet mazais jau nebija beigts, viņš bija ievainos tikai, viņš tur galviņu sakustējās. Un šī cekoda ukura mamma pienāca pie līgzas, paņēma mazo sev starp spārniem uz muguras, jo viņam tā ir, ka viņi nesā mazos uz muguras. Un es tikai redzēju, kā viņa starp niedrēm pazūda ar mazo sarkano galviņu. Man tas iespiedās uz visu mūžu. Man acis priekšā šis mācis instinkts likās
vienkārši fantastiski, jo tas bija bīstams priekš pašas mācas stāvoklis. Nu, lūk, tas man prasīja dienu. Es faktiski neko tur īsti nenofotografēju, bet es iegūju ļoti labu mācību, ko tas nozīmē dabā fotografēt dzīvās radības, kur ir savi likumi. Man vajag ar pietātu attiekties pret šiem likumiem, jo daba pati zina, ko dara. Ir reizes, kad tas beidzas traģiski, bet lielākā gadījumā tas tā nemaz nebeidzās. Un es domāju, mums cilvēkiem vajag daudz ko mācīties no dabas, lai viss notiek patiesīgi.